Ir stāsts par tirgošanos. Valmieras futbola klubs ir izīrējis Ķelnes futbola klubam vienu no saviem futbolistiem, 19 gadus veco Nigērijas futbolistu Tolu Arokadari. Viņš ir zināms kadrs Valmierā, ir tur apmīcīts, apgrozīts, apspēlēts, ja, un var teikt, nu, ir Valmieras nosacītais produkts, jo nu, ko dara aģenti parasti, tad, kad atrod kaut kādas tirdziņas, pieņemsim Āfrikā, ja, viņi atved uz kaut kādiem maziem klubiem, uz mazām līgām, un tad mēģina, maksājot sapsīt arī šiem spēlētājiem paši algas, mēģina kaut kādā mērā pieteikt viņus, lai kādas lielās līgas pamanīt, nu, te Nigēriet paman, forši, ja, ļoti labi, minēja, ka varētu būt transfers Nē, nu šobrīd Tolu tirgus vērtība, tas, ko Eiropā saprot ar futbolistu tirgu, nu, kā vergiem, jā, tieši tā, 225 tūkstoši, un šī ir summa, ko līdz vasaras vidum Valmieras klubs saņems no Ķelnes. Vai būs vēl? Nu, tas atkarīgs no tā, kā šis futbolists spēlēs, ja viņš šajā pusgadā izceļās, gan jau ir iestrādāt kaut kādi līgumi, ka varbūt vēl kaut ko piemetīs, bet miljonu tie nebūs, jo būtu ārkārtīgi dīvaini, ka te pēkšņi Valmierā kaut kāds treneris un kaut kāda vadība sanāk kopā, pasauc vienu no Āfrikas, saka, paspēlē, un mēs tūlīt pārdosim tev par miljoniem. Nu, tā nenotiek, absolūti ne. Bet kas notiek? Pirms sezonas visa Valmieras komanda, nu, tur varbūt daži izņēmumi tie klusējošie, bet viņi sarīkoja dumpus kuģi un teica, ka mums nedara tāda komandas vadība, mums nedara tāds treners. Tagad, kad Tolu, šis nigērietis, kuru esam tā kā atdevuši vai izīrējuši vāciešiem, Ķelnes klubam, tagad viņi bučojas, to mēs redzam video, viņi bučojas, apkampjas un visi sirsnīgi un laimīgi, visi ļaujās prieku dejai. Nu, skaidra lieta, futbolists nākamreiz, ka rakstat vēstules, padomājiet, ja, kuram pieder groži. Ja. Ja jūs runājat par kaut kādu tīri, kura ir jūsu vērtība, tad to lielā mērā nosaka tie cilvēki, kas atroda naudu, lai uzturētu futbola klubus, nevis jūs. Diemžēl tā notiek, diemžēl. Nu, tā ir tā modernā vergu tirdzniecības fāze, kurā jūs esat tikai mazi izpildītāji.